Re, viss ēters ir te! Valdība vakar vienojās par atbalsta mehānismiem mājsaimniecību apkurē, bet tos lietotājus, kuri savus mājokļus apsilda ar dabas gāzi, visvairāk uztrauc jautājums, vai Latvijai vispār ir pietiekamas rezerves nākamajai sezonai. Akciju sabiedrība Latvijas gāze šodien paziņoja, ka nespēja nodrošināt nepieciešamo dabas gāzes apjomu uzglabāšanu Inčukalna pazemes krātuvē. Turpretī amatpersonas turpina apgalvot, krātuvē tiek glabāts vairāk gāzes nekā nepieciešams mājsaimniecību apkurē. Turpina kolēģis Ģirds Zvirbulis. Uzņēmums Latvijas gāze šodien izplatītā paziņojumā apgalvo, ka nespēja nodrošināt enerģētikas likumā noteikto publiskā tirgotāja pienākumu par nepieciešamo dabas gāzes krājumu uzglabāšanu. Proti, pēc Latvijas gāzes aprēķiniem uzņēmuma rīcībā Inčukalna krātuvē šobrīd atlikušas aptuveni 0,75 teravatstundas gāzes. Turklāt, ņemot vērā iepriekš uzņemtās saistības, līdz mēneša beigām šis apjoms sarukst līdz 0,69 teravatstundām. Savukārt, visu Latvijas mājsaimniecību nodrošināšanai būtu nepieciešamas 1,15 teravatstundas. Saskaņā ar likumu, šādā gadījumā publiskā tirgotāja funkcijas jāpārņem valsts akcijas sabiedrībai Latvenergo. Taču ekonomikas ministre, atsaucoties uz dabas gāzes uzglabāšanas operātoru Konexus, sniegto informāciju turpina apgalvot, ka Latvijas gāzai gāzes esot vairāk nekā pietiekami. Konexus mūs apliecināja, ka Inčukalnā uz Latvijas gāzes vārda ir reģistrēta dabas gāze vairāk, būtiski vairāk nekā nepieciešams saistīto lietotāju nodrošināšanai. Valdība šonedēļ apstiprinājusi ministru kabineta noteikumus, saskaņā ar kuriem uz Latvijas gāzes vārda reģistrētais gāzes daudzums, kas nepieciešams Latvijas mājsaimniecību nodrošināšanai, tiek rezervēts vietējām vajadzībām un to nedrīkst pārdot tālāk. Bet vai valdība var būt droša, ka tās rezervētā gāze jau iepriekš nav pārdota? Ja Latvijas gāze saka, ka viņiem nepieder, tad mūsu rīcībā nav šāda informācija, tad jautājiet viņiem, kam tad pieder tā gāze, bet šajā brīdī regulējums ir paredzēts tāds, kas pasargās gan mājsaimniecības, gan arī netraucēs turpināt dabas gāzes piegādāt no tās dabas gāzes daļas, kas ir uz Latvijas gāzes vārdu reģistrēt Inčukalnā citiem viņu lietotājiem, ka viņi to ir droši vien jau nolīguši. Latvijas gāze šodien atteicās sniegt plašākus komentārus par šo situāciju. Ekonomikas ministre, kas šobrīd atrodas komandējumā ārpus Latvijas, soli jau tuvākajā laikā tikties ar uzņēmumu vadību. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.